Neraugoties uz Krievijas sākto karu, sadarbība ar Krieviju vēl turpina vairāki simt Latvijas uzņēmumu, kas nav pakļauti sankcijām. Ekonomikas ministrija, atrunājoties ar komerci informācijas noslēpumu, ar uzņēmumu sārakstu Latvijas televīzijā atteicās iepazīstināt. Motivācija turpināt sadarbību ir dažāda, sākot no humāniem apsvērumiem līdz gluži racionālam aprēķinam. Pieejamo informāciju par Latvijas eksportu uz Krieviju pētīja Odita Krenberga. No Latvijas uz Krieviju vēl 2019. Gadā eksportēja 1095 uzņēmumi, bet šogad pirmajos 5 mēnešos vairs tie ir tikai 307. Tātad secinām, ka samazinājums varētu būt vairāk nekā 3-kārtīgs. Šogad maijā no Latvijas uz Krieviju pārsvarā ir eksportēts alkohols, pārtika, ķīmija, medikamenti, mašīnas, mehānismi, elektroiekārtas, arī tekstila izstrādājumi. Ja vien neesi zem sankcijām, kas nav aizliegts, ir atļauts. Un tad izšķiršanās piedāvāt Krievijai savas preces vai nē, ir katra uzņēmēja ziņā. Protams, zināma loma ir arī sabiedriskajai domai, un mēs katrs kā indivīds izdarām savu izvēli, kādus produktus pirkt un pakalpojumus lietot. Es, piemēram, esmu lasījusi pasaules plašsaziņas līdzekļos, ka daži no lielajiem ražotājiem daļai mēģina iet atpakaļ Krievijas tirgu un saņemot publisku nosodījumu. Aptur savus centienus. Tā notika ar degvīna absolūta vodka eksportētāju Francijas izcelsmes uzņēmumu. Ziemeļvalstīs arī boikotē ASV bāzēto Toblerone, Oreo, Milka, Barney un citu populāru saldumu ražotāju par turpināšanu strādāt Krievijā. Kas ir konkrētie eksportētāji no Latvijas, netiek atklāts. Ministrijās skaidro, tā ir komerci informācija, ko likumi valsts iestādēm publiskot aizliedz, un sabiedrība to neuzzina. Katrā ziņā no mūsu uzrunātajiem iedzīvotājiem attieksme ir visai viennozīmīga pret tirdzniecību ar Krieviju. Kopumā man šķiet, ka pēc iespējas vajadzētu pāraut visas saites ar mūsu neganto kaimiņu, jo no, mēs redzam, kāds varbūt sēks un arī tos biznesa paļaujās uz to, ka tu sadarbojies ar Krieviju, es neticu, ka tas ir ļoti stabils nākotnes plāns. Kas varbūt nevar tik ātri pārkārtoties no vienas, teiksim, darbības un tirgus zonas uz kādu citu, to var saprast tīrcilvēcīgi. Šobrīd visiem ir grūti laiki. Bet es gribētu, lai tas notiktu ātrāk un lai tādu uzņēmēju mums būtu mazāk. Kaut kas ir tāds nepatīkams tajā visā. Jā, līdzīgi. Droši vien, ka nevajadzētu varētu meklēt kaut kur citu. Nevajadzētu viņiem dot vairāk naudu. Tā mēs to visu kā palīdzam tam turpināties. Tādas kaut kādas pārdomas, bet pa man pilnīgi zosāds atsāds. Nozare, kurā pilnīgi visi uzņēmumi eksportu turpina, tā ir farmācija. Un ja man kāds saka, ziniet, visiem krieviem ir jāmirst, tāpēc, ka Puķins ved karu pret Ukrainu, realizējot tur Ukraina tautas genocīdu, tad nu, tas pats attiektos tad pret Krievu tautu, jo nu, ne jau visi atbalsta Putina režīmu un nepiegādāt zāles, tas nozīmē, ka mēs liedzam tiesības uz dzīvību. Eksportējamais zāļu klāsts gan esot samazināts un sūtot tikai sirdī un nerviem paredzētās arī dzemdniecības un pretvēža zāles, paralēli veicot ziedojumus Ukrainai, cenšoties apgūt arī jaunus tirgus. Lai arī sankcijas nav bijušas attiecībā uz medikamentiem, un mēs rūpīgi sekojam gan ASV, gan Eiropas Savienības tendencēm, bet, nu, redziet, Putina režīms, nu, viņi traki vienkārši ir. Nu, tas sliktākais, kas var notikt, atomu ieroču pielietošana, un tad gan būtu jābūt nu, totālam embargo. Pagaidām eksportu turpina arī alkohola nozare. Tur šogad pirmajos 5 mēnešos ir pat pieaugums par 165%. Nozares asociācijā uzskata, lielā mērā eksportu veic Latvijā reģistrēti rietumu uzņēmumi, kas alkoholu šeit ieved un tad pāreksportē uz Krieviju. Vai un cik eksportē arī Latvijas balzāms, piemēram, uzņēmumā skaidru atbildi nesniedz. Šis ir mans personīgais iedoklis, tas es konkrēti uzsveru divreiz. Lai netikt interpretēts kā asociācijas viedoklis, ir, ka, protams, es uzskatu, ka ar Krieviju sadarboties īpaši nevajadzētu. Tajā pašā laikā mans personīgais iedoklis uzsver trešo reizi, ka alkohols varbūt ir tiešām tā prece, kuru tirgot vēl nu, varētu, tāpēc, ka alkohols tomēr ir
preci, kas ir kaitīga veselībai, ja viņu lieto pārmērīgi. Un šis ir mans personīgais viedoklis. Es arī ekonomiski uzskatot domāju, ka mēs tādā veidā Krievijai atņemam naudu. Spriežot pēc argumentiem, ja medikamentus sūtām tādēļ, lai glābtu Krievijā dzīvības, bet alkoholu, lai bojātu veselību, tad, piemēram, apģērbu, lai mūsu iedzīvotāji nezaudētu darba vietas. Viens no tiem ir veļas ražotājs Lauma Lanžerī. No intervijas uzņēmums atteicās, tomēr apstiprina, ka visus Krievijai paredzētos apakšveļas un peldkustīmu apjomus bez izmaiņām turpina eksportēt. Gluži vienkārši par tirgu ir jācīnās. Par tirgu ir jācīnās. Un, tiksim, man ir viens tāds piemērs, piemēram, par zeķiem. Ja mēs neeksportējam uz Krieviju, bet es baidos, ka mēs šo vai nākošu gadu sāksim eksportēt uz Krieviju, jo gan Rimi, gan Maxima atteicās pieņemt mūsu zeķu ražotāju produkciju. Arī apģērba nozarē daļa no Latvijas eksportā esot preces, kas nav ražotas Latvijā, bet tiek iepirktas, lai tālāk tirgotu uz Krieviju. Līdzīgi saka arī mašīnu būs un metāla apstrādes rūpniecības asociācijā, skaidrojot, kāpēc eksporta ailēs parādās boileri, apkurs, katli, dārzkopības, mežsaimniecības tehnika un rezerves daļas. Tiem, kuri turpina sadarboties ar Krieviju, ārlietu ministrija iesaka vēl un vēlreiz izvērtēt pastāvošos riskus nokļūt zem sankcijām, ka biznesu var ietekmēt mainīgā situācija un arī reputācija. Šobrīd Krievija ir agresora valsts, kas ir iebrukusi miermīlīgā situācija neprovocējošā kaimiņu valstī Ukrainā. Un līdz ar to, tajā brīdī, kad mēs turpinām darboties Krievijas tirgu, kad mēs turpinām sadarboties ar Krievijas partneriem, tas, protams, ir jautājums, kā mēs šo morālu ētisko daļu samērojam ar to, kas notiek ģeopolitiski. Tomēr, cik daudz preču no Latvijas īsti nonāk Krievijā skaidri nav zināms, jo daļa no Krievijai paredzētā datos var parādīties kā sūtījumus kādām citām valstīm, kas tālāk tad pāreksportē uz Krieviju. Odita Krenberga, Olavs Pēršavits, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.